Labvakar šajā lietainajā vakarā, lasītāju klubiņš. Mēs iesāksim jaunu grāmatu. Krēsls pirmo sēriju, ko sarakstījusi Stefānija Meijere. Šis stāsts ļoti aizkustina visas sirds, gan jauns, gan vecs. Tātad sāksim. Sēdēju savā istabā, mēģinādam koncentrēties uz Makbeta 3. cēlienu, taču visu laiku ausījos, cerot sadzirdēt savu furgonu motoru troksni. Man šķita, ka pat tādā lietas gāzē dzirdēšu tā rēkoņa, bet tad piegāju palūkoties ārā pa logu, kārtēju reizi, tas piepeš bija savā vietā. Es neilgojos pēc piekdienas, manas ļaunās priekšnojautas piepildīja ar uzmīgu. Protams, skanēja mīklēnās piezīmes. Izrādījās, ka vislabprātāk pļāpā Džesika. Laimīgā kārtā Maiks turēja muti, un nevienam citam par Edvardu iejaukšanos nebija zināms. Taču Džesikai bija daudz jautājumu par pusdienu pārtraukumu. Ko tad Edvards Kalens vakar gribēja? Viņa taujāja trigonometrijas stundā. Nezinu, es atbildēju. Viņš tā arī skaidri nepateica. Tu izties dusmīgi, Džesika pētīja tālāk. Tiešām? Manā sejā nepakustējās nevajagsts. Vai zini, es nekad agrāk nebiju viņu redzējuši sēžam kopā ar kādu, izņemot pašu ģimeni. Tas bija dīvaini. Patiešām dīvaini, es piekritu. Džesika izskatījās aizkustināta un nepacietīgi apmet tumšās sprogas. Laikam jau viņa bija cerējis uzzināt kaut ko, lai varētu to pastāstīt tālāk. Ar šo arī beigsim vakaru un turpināsim nākušu ceturtdienu tieši no šīs vietas. Nebeidzam. Nē, nu kā? Vēl Vēl vajag lūdzu. Es ļoti atvainojos, bet man mums šokar interesē, kas notika. Nē. Man šokar nebūs laika, piedodiet. Es ļoti atvainojos, bet turpināsim nākušreiz. Uz tikšanos!